Re, viss ēters ir te! Īkšķis noslēdz apakšējā caurumu, tagad šeit ir divi caurumi, ar šito pirksti jānosēdz viņa abi. Jūris Lipsnis ir kopas suita dūdenieki vadītājs un viens no tiem, kas dara visu iespējamo, lai uzturētu dzīvu šīs spēles tradīciju. Rakstīto savotos ziņas par dūdu spēlēšanu Latvijas teritorijā saglabājušās no 16. Gadsimta. Dūdas spēlētas dažādos godos arī publiskās vietās. Skaļuma dēļ tā sāka ierobežot ar likumu. Visilgāk Latvijā dūdu spēlēšana dabiskā vidē saglabājās tieši Alsungā. Ja ar Alsungas kultūras mantojuma glabātājiem mēs sarunātos pirms 10 gadiem, tad par dūdām te varētu stāstīt tikai pagātnes formā. Pirmās dūdas bija, ka prāvests Andris Vasiļevskis, katoļu priesteris, nopirka dūdas un iedeva kopienai, lai spēlē. Un tad gadījās, ka mana sieva bija pirmā, kur apmēram gadu vien pat ņēmāt. Un tad 14. Gadā tad mēs tā kā pievienojāmies vairāk drusciņu un sākām dalīties tajā pieredzē. Un tad šitā tāda man izgudrota metode, pāris gadus es viņu jau lietoju, tad es pūšu, bet spēlē kāds cits. Šobrīd jau grūti iedomāties, ka suitos nenotiktu Latvijas dūdenieku saieti, dūdu izgatavošanas meistarklases un citi pasākumi. Jūris Lipsnis lēš, ka šogad laikā spēlēšanas prasmes atzimušas un gājušas plašumā ne tikai suitos, bet to no dažādiem pasākumiem, kā piemēram šis, suitu amatu diena, mājās aizved arī citu novadu un pat valstu cilvēki. Un Jūris ir viens no tiem, kas nenoguris skaidro un rāda, kā pareizi izvilināt skaņas, lai neiznāktu kvieciens. Tas ir lieliski. Tā ir iespēja sajust instrumentu. Šis ir tiešām tas, ko es esmu meklējis. Esmu ieinteresēts to iemācīties, bet jau pārliecinājos, ka tas ir grūti. Man tiešām patīk dūdu skaņa. Nu, tā skaņa kaut kā piesājas. Man liekas pilnīgi teikt, nu, te kā pie jūras. Kaut kā tas ir tas instruments, kas ir vajadzīgs, kad ir tā jūras šalkšana un viss tas dabas spēks, ka tad tās dūdas arī tā ļoti to visu iznes. Līdzīgi ir arī ar citām prasmēm, piemēram, suitu burdonu, jeb seno daudzbalsīgo dziedāšanas veidu, dančiem, rokdarbniekiem, kuri ikdienā darina dažādas tautstērpu detaļas, kulināro mantojumu, tās ikdienā uztur dzīves vietējās kopienas cilvēki, bet publiskos pasākumos ar savām prasmēm un zināšanām par vēsturi viņi dalās arī ar citiem. Paralēli šajā projektā ir arī tā, ka tur citas kolēģis izveidoja tādu sarakstu, kāda vispār ir amatnieks suitos. Un, nu, viņas teica, nu, katrs otrais cilvēks principā ir amatnieks, jo kaut ko dara, kaut kādas prasmes ir. Kopš 2009. Gada suitu kultūra telpa ir iekļauta arī UNESCO nemateriālā kultūras mantojuma sarakstā. Ieva Benefelde, Lāns Pešovičs, Skrundas televīzija.